Nedēļas nogalē Rīgā atkal dūks pasaules rallycross mašīnas un biķernieks cīnīsies par lūk šeit redzamo trofeju. Un tāpēc uz īsu brīdi Zaķcelā ir piestājis latviešu autosportists Jānis Baumanis. Sveiks, Jāni, bet atšķirība no pagājušā gada, kad mēs ar tevi runājām, varbūt ne sporta studijā, tad tu vēl nebija tev godā, bet šobrīd tu esi meitiņas tēts. Labvakars, jā. Ne tikai meitiņas tēts, šis gads vispār bijis tāds ražens, arī precēts vīrs. Pirmie divi piedestāvi pasaules čempionātā. Nu, viens ir tāds kārtīgs, otrs ir pa pusē uz papīra sasniegts. Un meitiņai rītā jau trīs nedēļas, tā kā ir ražens gads bijis. Jā. Pirmais arī ļoti nopietns jautājums, kā tev ir tām prasmēm, ko tu ātrāk var nomainīt šobrīd? Riteni, piemēram, mašīnai vai varbūt to pamperi? Nē, satrenējies esi? Šobrīd vēl pampera baudu mainu. Satrenējies esi jau? Jā, roka ir piešauta, bet nu, mierīgi aprunājoties ar meitiņu tā sirsnīgi. Tā kā, nu, tāds baigais dzīvesprieks dzīvē ir pamatīgs tāds baudījums ienācis šobrīd. Jā. Ir pamats teikt, ka bērni ienākšana ģimenē, protams, izmaina arī skatījumu uz notiekošo. Varbūt paver priešu, kā tas mainīja tavu skatījumu uz dzīvi varbūt kopumā un uz sportu? Par sportu bija tā, ka biju projām Kanādā un tās dienas tojās. Un tā otrā vieta Kanādā bija tāds, nu, baigais gandrījums, lidoja mājās ar kausu čemodānā, un tajā brīdī, kad bērniņš piedzima, bija principā bija 10 dienas mājās un jādodas uz nākajām sacensībām. Jā. Tāda gan bija tā, ka vairs to bija sportu tik nemīlēja, laikam. Nu jā, tā mīlestība pret bērnu, laikam, ka ir lielāka nekā pret sportu, godīgi sakot, bet tik un tā, nu, tu aizbrauc uz savu otro darbu, kas ir jāizdara pamatīgi un cik labi vari. Jā, Francijāts rezultāts nebija tik labs, bet, nu, godīgi sakot, tāpat tām izdarīja visu maksimāli, cik labi varēja, un tad pat aizno pēc lidmašīnas uzreiz pie. Bet es pieķersēju pie domas, ka varbūt trasēs kļūs piesardzīgāks, varbūt pamainījies tavs braukšanas stils? Ir viens sacensības pagājuši, un es droši varu teikt, ka nē, cīņas spars tāpatām, tu redzi to pagriezienu vienu, un tu gribi izbraukt viņu pirmais, nu, cīņas spars noteikti nav nekur pazudis, un varbūt tieši vēl vairāk parādījies, jo, nu, gribas te meitiņai pēc gadiem pateikt to, ka redzrekums bija, tu biji piedzimusi, tev bija knapi 3-4 nedēļas, un es kā braucu par Rīgā pa biķernieku trasē. Jā, apskatīsimies sākumā sārakstu, kas, manuprāt, ļoti raksturo šo sezonu. 8 posmi un 6 uzvarētāji, ja, posmi. Laikam tas ir šīs sezonas kods lielā mērā. Jā, jo, nu, principā iepriekšējos gadus, pagājušajā gadā es ļoti labi atceros, ka Kristofersons bija ar Lēbu. Nu, principā Kristofers uzvarēja 11 posmas, Sebastiens Lēps uzvarēja Beļģijā, nemaldos. Šogad tie jau ir 6 dažādi, tas jau čempionātam, es domāju, ka milzīgs bonus un dod interesi arī nevis tikai šī brīža braucējiem, bet arī jau, es domāju, ka varbūt, kas skatās uz nākamo gadu, varbūt jau kādas tādas nezināmās. Tur nav tādas dzelžaina aizņemtās vietas, vai ne? Jā, man tur nav ko meklēt. Nu, 6 cik ir bijuši posmi, tagad būs 9. Nu, tātad 8 posmos 6 dažādi uzvarētāji, un tas piedestās arī visu laiku mainās. Un daudz uz kā pirmo reizi, daudzi atkārto savas uzvaras, bet, nu, tā kā tas ir, es domāju, priekš čempionāta un priekš sporta tas ir ļoti veselīgi. Palūkoties kopvērtējumā, mēs redzam, varbūt tas trīnieks ir savā ziņā sīvs un tā konkurence ir cieša, bet kā tu var nokomentēt šos rezultātus? Jā, Bakerots, Kevins Hansens, Timijs, tur 2 punkti vai 3 punkti, precīzāk sakot, tādā robežā līdz pirmajai vietai. Nu, super, es domāju, neko veselīgāku un foršāku čempionāts nevarētu iedomāties. Ja nu vienīgi vēl tur tā 4. 5. vieta būtu arī tur pat 3. punktos, tad tas vispār būtu kaut kas neiedomājams. Bet katra ziņā, ja Niklas Gronholms nebūtu izlaidis 2 posmas, viņš arī būtu turpat. Turpat augšpusē, nu, mums ir, man liekas, kaut kādi 120 punkti, tad mums ir vēl jāizdara kaut kāds mājasdarbs ziemā, lai mēs arī varētu padarīt to čempionātu tabulu augšgalu vēl interesantāku. Šozona ir tikai 3 posmi bijuši, kuros tu neesi iekļuvis finālā, un es cīnījies jau visu laiku gandrīz par piedestālu. Tā ir tā atšķirība, ko mēs varam uzreiz pateikt, kas ir nav bijis pagājušajā sezonā, ka līdz ar Rūpnīcas komandu aiziešanu varbūt citām komandām, citiem braucējiem, tā skatā tev fināli varbūt ir sasniegt vieglāk. Neteiksim, ka bez piepūles, bet nedaudz vieglāk. Jā, nu zin kā, pats braucot un saproti to, ka pagājušajā gadu un iepriekšējos gadus mēs bijām ļoti bēdīgi, ka neiekļuvām pusfinālā. Tagad mēs esam diezgan bēdīgi, ka neiebraucam finālā, bet nu, tā konkurence tomēr ir milzīga. Un, nu, pastoties uz tos posmus, kuras es neesmu iekļuvis finālā, nu, nav pats veiksmīgākās trases man un pašas varbūt labākās, jo, nu, tā pati Francija ļoti glūda, ātra, liela saķeri.
Anglijas trasa arī ātri, ļoti gludi ar labu saķeri. Zviedrijā bija ātrums, viss bija labi, līdz konkurents nepalīdzēja izsist no trases un reiteika nesagāja. Un Kanāda? Kanāda ideāla trasa mūsu mašīnai vienmēr esam braucis un baudījis pie lieliem ātrumiem, lielas sānslīdes. Neku finālu arī vēl Bakirodu dabūja nedaudz vēl pastumt, lai brauc ātrāk. Tā kā tikai finišā pēc sešiem apļiem 1,8 sekundes, ja nemaldos, bija līdz viņam. Tā kā tas bija kaut kāds īstenībā rekords. Un pirmo reizi nebija tik tālu pēc sešiem apļiem no bijušās rūpnīcas komandas mašīnas. Tā kā tas tāds liels gandarījums, ka varam noturēt līdzās tādu veidu trasēs un pat nedaudz uzspiest viņus. Triviāls jautājums. Šī sezona Rally Crossā ir kļūsi lēnāka vai tas varbūt ir maldīgs priekšstats? Tas ir maldīgs priekšstats, jo ir trases, kur ir laboti trases rekords. Varbūt tas nav visās un arī tas ļoti daudz atkarīgs no tā, kāda ir laikapstākļa, sākot ar iepriekšējo nedēļu un tās dienas, cik liels mitrums ir gaisa un kādas asfalta temperatūras un kā tiek sagatavota trase. Bet Francijā jaunas rekords, varētu teikt, ka principā, es domāju, ka Volkswagen tur neviens nepārspēs, bet šajā pagājušajā nedēļā trīs reizes tika labots trases rekords, tā kā to izdarīja Peugeot Hansen brāļi. Un arī citās trasēs ir, ja ir bijuši atbilstoši laikapstākļi, mēs braucam ļoti, ļoti tuvu un varbūt pat ātrāk nekā Volkswagen pilota. Arī Zviedrijā pusfinālis nobraucu, ja nemaldos, biju pussekundi no Pētera Solberga 2017-18 gadu apilēkiem. Par tevi pašu klausies. Tagad mēs šeit sēžam studijā ārkārtīgi inteliģenti un patīkam ar tevi sarunāmies, bet tajā, man liekas, tajā virtuvē ir par tevi arī tas viedoklis, ka tajā brīdī, kad Jānis ir mašīnā, tad tūmā labāk nē. Kurā brīdī tev tas širms aizvērts? Kad tu pārvērties par kaut ko par citu cilvēku? Tu esi to piefiksējis? Tā domāšana noteikti pamainās, tas ir, to es varu apsvērt, jo es domāju, ka neviens diži man draudzēties negribētu, ja es būtu tāds, kāds esmu mašīnā līdz pirmajam pagriezienam. Bet noteikti tas brīdis, kad mums tur tā starta procedūra varbūt neatkārtošana, bet tajā brīdī, kad atlaida tās podziņu un rokas bremzi un gāzi, es ir atļauts nospiest pilnu, tad tas širmīts varētu teikt, ka aizskrīt bišķiņu ciet un tā braukšana ir... dažreiz agresīva, dažreiz netika agresīva atkarībā no nepieciešamības, bet katrā ziņā notiek kaut kas galvā pamainās, bet es domāju, ka ja zinātnieki mēģinātu atrast, kas notiek rallycross braucējiem braucienu laikā, varētu pētīt gadsimtiem ilgi. Šī būs ceturtā reize, kad Latvija Rīga kopumā uzņems rallycrossu posmu pasaules čempionātā, ieskaitē trīs dažādi uzvarētāji, divi dažādi uzvarētāji, vienreiz Lēps un divreiz Kristofersons. Ceturtā reize, ko mēs varam sagaidīt? Katrā ziņā neviens no viņiem neuzvarēs, to mēs noteikti zinām, jo viņi nebrauc šajās sacīkstē. Tā kā, kā ies redzēsim, noteikti Peugeot būs ļoti spēcīgi, viņi šeit ir aizdījuši ļoti daudz apļus aizdījuši testos iepriekšējos gados. Tāpat arī Audi vienība noteikti ar Bakirūdu priekšgalā arī būs ļoti, ļoti spēcīgi. Un cerētos jau teikt, ka arī mana komanda, es ar savu mašīnu arī parādījuši maksimāli labāko sniegumu, varbūt pat labāko šogad. Protams, ka darījuši, ko varējuši, bet nevaram aizmirst arī Hyundai mašīnas. Es domāju, ka viņas šogad ir viennozīmīgi top 3 un Reins arī startēs ar Hyundai. Tā kā, Bet treneņu iespējas šajā trasē tevi stipri ierobežotas tomēr. Ja tev nav vairāk īpaši trenēties iespēju kā taviem sīvākiem konkurentiem, konkrēti to auto? Jā, jo principā ir oficiālā testa dienas Latvijā, kas bija jūlija vidū, bet pēc Zviedrijas sacensībām mašīnas iet konteineros iekšā un dodās uz Kanādu. Tad mēs paliekam ar tukšām rokām Eiropā, mums nav ko testēties. Iepriekšējos gadus komandām, rūpnīcas komandām, kad viņām bija iespējas, viņas ņēma savu testu mašīnu veda uz Latviju. Un kamēr es skatījos no A-tribīnes, kā viņa brauc, tikmēr viņa testējās 3-4 dienas. Jā. Tad, es varu noplātīt tajā brīdī rokas un tikai pamācīties trajektorijas un pastīties, kā viņa brauc. Jā. Rīgā būs arī vēsturisks notikums. Tiks prezentēts elektroauto un tevprāt, kādas tavas domas, cik ātri un cik raiti varbūt iekļausies elektroauto vispār autosporta apritē? Būs grūti to pieņemt sabiedrībai, bet es domāju, no braucēja viedokļa tur viss būs kārtībā, tāpēc ka jauda ir lielāka nekā šī brīža benzīna dzinēja motoriem. Svars varbūt arī būs nedaudz lielāks, to mēs uzzināsim oficiāli šo piekdienu 18.30 Rīgas motoru muzejā, ka būs oficiāla prezentācija šim pasākumam. Esmu redzējis dzīvē mašīnu, viņa noteikti izskatās no ārpuses viens pret viens, kā ir mana šī brīža rallycross mašīna, tikai aizmirē nav izpūtēs, nedaudz lielāks bremzes priekšā.
bet pārējais viss tās sajūtas arī, kur es izmēģināju veco modeli, ko, kas tagad video tiek rādīts, nu tu nospēd gāzi un ir, tev nevienā brīdī nav jāgaida, tev nav jāpārslēdz ātrumu, tev ir viss noteikti daudz dinamiskāk, daudz ātrāk un tas, nu, azarts braukšanas paliek tāpatām, nu autosports ir autos. Azartu tiešām tavā balsī, jā. Labi, mums ir gana daudz vēl skatītāju jautājumu jāpaspēj tev uzdot un pirmais no tiem ir, kurš ir tavs iecienītākais sports veids, ja neskaita autosportu? Es domāju, ka hokejs viennozīmīgi. Mm. Es sevišķi, ka spēlē Latvijas izlase, tas ir, ko nevar palaist garām. Skatītāji arī vēl zināt, kāds ir lielākais ātrums, ko tu esi braucis. Noteikti teiks, ar ko tu esi braucis trasē, neiks ielās. Jā, protams, bet nē, īstenībā lielākais ātrums, man liekas, kad ir Vācijā uz autobāņa, bija ap 280, bet nu Latvijā 100, ja spidometrs nemēr. Sajūtas? Nepatīk ļoti ātri tās mašīnas, kas velkās pa priekšu pienāk, un tad jābrimzē, un tad atkal ilgas laiks, līdz ko tu pātrinies, bet ja trasē, tad trasē, man liekas, man ātrākais ir bijis kaut kā 240 km stundā. Kas vienais savu uzvaru Rīgas posmā? Tās ar vienam jautājums. Braukšu pie meiteņus ar meiteņu kopā, citu variantu nav. Ko tu labprāt izvēlētos startēt pie latviešu atbalsta, bet palikt otrajā vietā vai startēt pie ārzemju faniem, kur varbūt īsti diezgan kūtri atbalstītāji? Bet uzvarēt? Labs jautājums. Laikam, ka pamet viņus. Jā, teikt, nevar jau tā teikt, pamest novērtā latviešu fanus, bet laikam es domāju, kad uzvar, tomēr ir svarīgāk, un tad viņi te mājās nokliektu klaiku tā, ka maz neliekas. Tikai visi līdotāji te viepošās un saprot, ka Jānis viņus nav pamedzināt. Nē, nekādā gadā. Viens pret vienu vienādās mašīnās, tu pret Nitišu. Reins nevinnēs, es vinnēšu. Klasiskais jautājums, 100 reizes droši. Un tad, manuprāt, viens no tādiem kreatīvākiem jautājumiem, vai tu iepērkoties arī ratiem izbrauc sešu sapļus un tad die džokerītī iepie kas? Nē, bet ir sānslīdes ar ratiem noteikti. Un iekšā pa galvu atdarina skaņas dažreiz, jā. Paldies, Jāni, ka atnāca, lai viss izdodās tiešām šīs nedēļas nogulē. Jā, un mēs labprāt, ja mums būtu iespēja, mēs nodot jau tev tagad šo kausu, bet ir jāiegulda puls, un mēs cerēsim, ka svētdien tiešām nonāks pie tevis. Es ar tā ceru, tā kā svieti jāizlēju un nopēti apskatīju, darētu mājās pie sienas, jā, viskārtīgi.